Labrīt, 9:21 minūte. Mums ir patiesas prieks un gods, ka mēs šeit ar Elizabeti Radio Tev studijā neesam vieni, bet mums ir pievienojusies apvienība Jūt. Čau! Čau! Čau, labrīt! Nu, vispirms jau laikam jāapsveic jūs ar veselām 2 arī nominācijām Gammā, kas Super. Pavisam drīz jau 5. martā. Nu, kādas tās sajūtas 2 vārdos? Vai vispār bija kaut tāda mazākā nojausma, ka tas notiks? Vai, tāds pārsteigums ļoti liels pašiem? Nē, tas ir pārsteigums. Protams, tikai tu negaidi savu vārdu redzēt starp visiem lielākajiem māksliniekiem Latvijā, zinot, ka tava grupa vēl nepastāv gadu. Jā, mēs tieši pirms gada vispār vēl oficiāli nebija tāda grupa Jūt. Tāpēc ir protams, tāda sirreāla sajūta. Cik daudz gads var mainīt, vai ne? Jā. Klausies, mums no jaunā gada katrs mākslinieks, kurš atnāk šeit, uzspēlē arī spēli, kas tev skan. Un ar jums arī ir šī spēle. Čaļi ir izdevībā uzreiz jau rāda, ka gribi ir gatavi spēlēt, tāpēc minūtu jūsu rīcībā uzminēt visus iespējamos mākslinieks vai dziesmu nosaukums. 3, 2, 1, aiziet! Nākamais, labi. Arktika ir. Apveceļš. Ir. Tālāk. Nākamais. Hurts. Pareizi. Citzen. Pareizi. Weekends. Pareizi. Bad Habits. Šīrnits. Pareizi. Tālāk. Nākamais. Arī labāk nākamais. Labi. Florence ir. Jā. Him? Pareizi. Gustav. Pareizi. Manis. Ir. Music. Pareizi. Kas? Sadalīts tas bija? Nē, pēdējie karnevāla Jūt. Vārds, Bet vispār nav slikti, jo jūs šobrīd sakrājāt 11 punktus, tas jūs ierindo 3. vietā. Bronze. Jā. Karnevāla Jūt aizgājāt garām. Sorry, Karnevāla Jūt. Tiešām ļoti iespaidīgi zinājāt, gan Hurts, gan atpazināt pa vidu vēl Florence and the Machine, Himu zinājāt. Nu, kas tur pa vidu, ko mēs nezinājāt, tur bija Bebe Rexha un Davids Guetta. I'm good, Jā, un pirmie bija Killers, Read My Mind. Bet galīgi nav slikti. Un jāsaka, ko var zināt? Varbūt nākamajiem mūziķiem būs jāatmina jūsu jaunā dziesma. Droši. Tāpēc mums jau jādzird, kas tad tur jums ir sarūpēts. 2 vārdos, 3 vārdos, par ko skaņdarbs? Skaņdarbs šoreiz mums ir. Mēs sapratām nesen, ka mēs savienojam vienu un to pašu tā kā lielo tēmu, ko mēs esam pieskārušies, bet mēs paskatāmies uz to no citām pusēm. Un šoreiz tas ir mazliet par to sajūtu, ka tu esi mazliet satraucies, mazliet. Visas, vienmēr sakot, sajūtas, kas ir saistītas ar adrenalīnu, kas liek plaukstām svīst. Un daudz kas vēl cits notiekas, bet jā. Ok, dāmas un kungi, jūt sevi. 9:28 minūtes grupa Jūt ar dziesmu Sevi. Un, kas to būtu domājis? Jūs teicāt, ka pirms gada nevarējāt pat iedomāties, ka vispār būs grupa, pēc tam jau stāsts par nominācijām, un tagad jau vesela koncertūra arī. Kā ideja atnāca, kuram pirmajam par šo, un kurā dienā, un cik tad ātri esat sariktējušies, un kur jūs varēs satikt? Tā pati ideja bija tāds. Man liekas, ka apstākļu sakritība no vienas puses, bet tā ideja nāca vairāk mazliet no mūsu puses. Tomēr mēs apsēdāmies un padomājām par to, ka mēs gribētu patūrēt, bet negribās vieniem pašiem. Varbūt tas šoreiz sākumā varētu kādu foršu kompāniju pasaukt. Un vēstulēs bija tik jauki un piekrita, un tāpēc mums arī kaut kas notiek. Un kur viss notiks pirmais un kur turpināsies? Pirmais koncerts jau ir rīt, 15. februāris Cēsīs fonoklubā. Mums būs pirmais koncerts, bet droši varēs arī doties uz Liepāju. Būs vēl. Pegaza pagalmā mums ir Melno Cepurīšu Balerijā Jelgavā un Emdarbnīcā Rīgā vēl ir martā. Vai Cēsis ir ar kaut kādu īpašu nozīmi izvēlēta kā pirmā pieturvieta koncertūrai vai vienkārši jums patīk? Vienkārši patīk Cēsis, man liekas. Un mēs sapratām, ka mēs neesam pabijuši leģendārajā fonoklubā.
Un tas būtu, tā būtu lieliski iespēja. Nu, jā, pabūt fonoklubā, man liekas. Vispār arī, jā, daudzi, man liekas, uzzināja caur mums, ka fonoklubs vēl joprojām tur viss notiek pilnā spārā. Un, nu jā, visgardāks mēs, tas, kurš mēs visgardāk. Un, Taisnība. Un visu cieņu. Iesprauda frāze ir izpildīts, apsveicam čaļus, uzdevums izdevās, un mēs vēlam noteikti izdevušanos veiksmi jūsu turē. Manuprāt, ļoti saskanīgi vēstulēs un jūs, un es domāju, ka fani atbalstītāji un tie, kuriem ir iepatīcies klausīties jūsu dziesmās un mūzikā, noteikti priecāsies jūs arī dzīvē satikt. Lai izdodās. Paldies! Paldies! Lai foršu dienu! Tiekamies jau drīzāk. Foršu dienu! Čau! Dzīves stila radio.